Līdz ar ārkārtas situācijas izsludināšanu valstī arī Madonas novadā kopš šodienas skolas ir slēgtas, atcelti kultūras un sporta pasākumi, ieviesta karantīna un nenotiek uzņemšana pansionātos. Līdztekus tam, sasaucot ārkārtas sēdi, tika izvērtēta nepieciešamība un iespēja jau tuvākajā laikā slēgt arī novada pirmsskolas izglītības iestādes. Ļoti detalizēti domājam par pirmsskolu darbu. Protams, ievērojam tas, kas ir šobrīd noteikts, kad bērni tiek, ja ģimenē nav kur atstāt šo izglītojumu, tad viņš tiek vests, bet ar šo apliecinājumu. Tāpat izskatam varbūt šobrīd jau pausto viedokli plašākā mērogā, ka arī varētu būt pieņemts lēmums un rīcība pašvaldības teritorija arī pilnībā slēgt pirmskolas izglītības iestādes. Šobrīd bērndārzi ir atvērti, bet mēs aicinām tiešām pēc iespējas nevest uz bērndārzi, ja vien tas ir iespējams. Kritiskā situācijā tāda iespēja pastāv. Valstiski diskutē arī par bērndārzu slēgšanu kā tādu, bet šajā gadījumā jābūt mehānismam, kā viens vai abi vecāki var dabūt slimības lapu darbvietā, kuru kompensē valsts, un tad viņš var būt mājās kopā ar savu bērnu, bērndārzs var būt slēgts, un finansiāli vecāki necieš. Šo risinājumu mēs gaidām, un tad tā diskusija par bērndārzu slēgšanu var būt pilnīgi citā līmenī. Piesardzības nolūkā līdz 14. aprīlim vai vadoties pēc tālākiem rīkojumiem, Madonā tiek slēgta arī bibliotēka, muzejas, kinoteātris, kultūras nams un citas sabiedriskās iestādes. Situācija ir stabila, bet nopietna. Mēs ļoti nopietni izturamies pret šo situāciju. Tiešām aicinu katru iedzīvotāju un pārdomāt, jo tikai mūsu pašu rokās ir mūsu veselība un drošība, un katra paša rīcība noteiks, ja mēs būsim vai nebūsim veseli. Tas, ko ir lēmusi pašvaldība, pēc iespējas mazāk tiešas komunikācijas, līdz ar to mēs apmeklētājiem slēgsim pašvaldības iestādes, būs pieejas saziņa elektroniski, telefoniski, bet klātienē tikai pēc īpašas vajadzības. Visi darbinieki strādās pēc iespējas attālināti, pakalpojumi tiks nodrošināti, bet klātienes pēc iespējas mazāk. 21. Gadsimtā cilvēks ir mobils, un šis ir brīdis, kad šīs te daudzas aktivitātes tiek samazinātas un pārtrauktas. Ir jāpārskata savu ikdienas darbību un rīcība. Man gribētos teikt, ka panika nevalda, bet ir apdomīgums, varbūt kaut kādā brīdī neziņa, bet ir iespēja noskaidrot jautājumu, zvanīt atbildīgajiem cilvēkiem. Protams, patīkami nav, jo tiešām ir jārēķinās ar virkni ierobežojumu un nērtību, bet tas patiešām ir viss sabiedrības veselībai un drošībai. Tādēļ arī ļoti aicinu vecākus būt atbildīgiem par saviem bērniem un par savām ģimenēm. Jāpiebilst, ka daļu iedzīvotāju satraukusi informācija par varbūtējiem saslimšanas gadījumiem novadā. Kā uzsver Madonas slimnīcas medicīniskā direktore Astrīda Svilāne, šobrīd attiecīgie dienesti skaidro situāciju, neviens saslimšanas gadījums uz doto brīdi nav apstiprināts vai reģistrēts. Slimnīcā nav neviens griezies, un tas arī ir pareizi, jo faktiski valstiskā līmenī ir nostādīts, ka ja kāds ir atgriezies no šiem vīrusa skartajām teritorijām, tad viņiem ir jāvēro, jāveic paši izolēšanās. Tā schēma ir zināma un slimiem nebūtu jāstaigā riņķī un jāiet slimnīcas uzņemšanas nodaļā un jāsaka, ka esmu slims ar koronavīrusu, ar šo te COVID-19, kā viņi tagad sauc, bet jādara tā, kā ir jādara. Vai Madonas mediķi ir gatavi, ja ienāk kāds un apstiprinās, ka tiešām slims un bezatbildība vienkārši ver uzņemšanas nodaļas durvis? Jā, Madonas mediķi gatavi, jo mums arī bija tā teikt no augšas novadīts, kam ir jābūt, kādiem ir jābūt aizsargtērpiem, kā ir jārīkojās līdz ar to, ja gadījumā kāds tiešām ienāk, nu, protams, viņu prom nevar sūtīt, tātad mums jārīkojas tā, kā jārīkojas. Mēs viņu ievietojam izolatorā un rīkojamies attiecīgi tā, kā mūsu likumdošanas akts nosaka. Dažāda informācija klejo un sabiedrība runā, bet šobrīd nav apstiprināts neviens gadījums, līdz ar to slimība Madonas novadā šobrīd nav, vismaz nav apstiprināta, bet tas, ka tie veids izmeklēšanas ir fakts, un ja būs kaut kas zināms, tad mēs noteikti par to darīsim zinām. Ziņas par ierobežojumiem, domas pieņemti ārkārtas lēmumi un cita aktuālākā informācija atrodama Madonas noda mājaslapā, kur regulāri tā tiks arī papildināta. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.